Būt krājkasītē vai nebūt? Krāšana krājkasītē prasa disciplīnu, jo ir liels kārdinājums naudu iztērēt. Tas nav drošākais krāšanas veids ilgu gadu garumā. Ja jūs veidojat uzkrājumus privātajā pensiju fondā vai uzkrājošajā dzīvības apdrošināšanā, nauda tiek nodalīta no ikdienas budžeta, un šāds uzkrājums ir mantojums. Turklāt tā ir iespēja iegūt iedzīvotāju ienākumu nodokļu atvieglojumus par iemaksu summu, kas nepārsniec 10% no jūsu gada ienākumiem uz papīra. Saņemt šos atvieglojumus var par katru veidoto uzkrājumu, gan par iemaksām uzkrājošajā dzīvības apdrošināšanā ar līgumu vismaz uz 5 gadiem, gan par iemaksām privātajā pensijā. Jūs teiksiet, dokumentu kārtošana ir sarežģīta. Taču tagad deklarācijas iesniegšana iespējama arī elektroniski, izmantojot daļai aizpildītu deklarācijas sagatavu. Nav šaubu, krājējs vienmēr ir ieguvējs.